Nelaime notika īsi pēc pusnakts, lai arī nokrišana nebija, redzamība ietekmēja migla. Pie stūras 17-gadīgs puisis bez autovadītāja tiesībām. Mašīnā vēl 4 – 2006., 2007. Un 2010. Gadā dzimuši jaunieši. Un tad zaudēt kontroli par auto. Un viss. Koks, kurā ietriecās mašīna, atrodas uz taisna ceļa posma. Ceļš ir gluts, šeit nav bedrs, jo nesen uzliets jauns asfalts. Arī vietējie iedzīvotāji stāsta, ka šeit negadījumi nav notikuši. Spriežot pēc ceļu satiksmes drošības direkcijas informatīvās platformas, tad automašīna ir 99. Gada izlaiduma Audi A3 un piederēja vadītāja brālim, kurš ir 2005. Gadā dzimis. Sīkāka informācija policija nesniedz arī to, vai šoferis bija kādu vielu reibumā. Latvijas televīzijai zināms, ka divi no bojā gājušiem jauniešiem un viena cietusī vēl pavisam nesen mācījās Līzuma pamatskolā. Klases biedriem notika pirmā klases audzināšanas stunda ar klusuma brīdi, pieminot šos negadījumā gājušos bojā un pārunājot notiekošo, kas ir noticis, un klases biedri devās uz notikuma vietu arī nolikt svecītes un ziedus. Lai kaut kā sniegt atbalstu, skola uztur kontakts ar nelaimē iesaistīto jauniešu un viņu draugu ģimenēm. Ar citiem vecākiem arī visu laiku notiek savstarpēja sazināšanās skolē audzinātājai un arī citiem skolotājiem, kam ir bijis bijušajai audzinātājai arī. Gan avārijā izdzīvojusie pusaudz, kur veiksmīgi pārcietus operāciju, gan bijušie klases biedri esot snieguši liecības, kas noticis pirms liknīgā brauciena Audi markas mašīnā, vai tik lietots kādas vielas, vai bijuši strīdi. Taču vietējā avārijā cietu šo mašīnu un arī jaunieši pamanījuši jau iepriekš. Šī mašīna ļoti bieži bija pagājušajā pavasarī, bieži pie skolas arī bija arī pa centru novērota, ka braukā. Un, teikšu, ļoti bieži policija brauc šeit Līzumā, uzturās un ekipāžas braukā. Vadītājs ir figurējis un, ja es nemaldos, šā gada laikā arī bija izraisījis jau ceļa satiksmes negadījumu. Policija turpina izmeklēšanu, bet traģēdijas vietā gultas ziedi un svecītes. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.